Re, viss ēters ir te! Latvijai tieši militāru draudu nav. Aizvien apgalvo amatpersonas. Taču Ukrainas notikumi ikvienam liek padomāt par to, cik gatavi esam tam, ja nedod Dievs šādi draudi tomēr rastos. Kadros no Ukrainas pilsētu bombardēšanas redzam civiliedzīvotājus, kas slēpjas metro stacijās vai bumbu patvertnēs, bet vai Latvijā būtu kuri patvertie šādā situācijā? To skaidroja Ģirds Virbulis. Augstā kara gados Latvijā tika uzbūvēti simtiem patvērtņu, kur padomju nomenklatūrai un militāra personām patvērties kodolkara gadījumā. Pēc neatkarības atgūšanas valsts formāli turēja rūpi par šiem civilās aizsardzības objektiem, bet faktiski nekāda ieguldījuma un uzturēšana nenotika. 2008. Gada krīzes laikā, lai ietaupītu līdzekļus, valdība atlikušajiem 300 bunkuriem atcēla civilās aizsardzības objektu statusu, ļaujot īpašniekiem ar tiem rīkoties pēc saviem ieskatiem. Vairums privatizēti, nojaukti, aplūduši, sagruvuši vai tiek izmantoti citiem mērķiem, piemēram, kā rūpniecības cehs, noliktava vai muzejs. Rīgā 80. Gadu beigās bija ap 20 patvērtņu, kas katra varēja uzņemt no dažiem simtiem līdz vairāk nekā 1000 cilvēkiem. Šodien pašvaldības īpašumā atlikuši tikai 4 bunkuri, un neviens no tiem šobrīd nav izmantojams sākotnējam mērķim. Lielākais no tiem, kādreizējais padomju armijas komandcentrs, atrodas šeit, zem Grīziņkalna. Taču tas jau kopš 99. Gada ir iznomāts informācijas tehnoloģiju uzņēmumam DEAK, jo vairāk nekā 500 kvadrātmetru plašie pazemes kambari ir ļoti piemērota vieta datu serveru uzglabāšanai. Patvērtne radio ielā iznomāta blakus esošajai kafejnīcai un kalpo kā noliktava. Patvērtnē Šarlotes ielā pie Dāras teātra ierīkots šautuvu, bet arī tā šobrīd nedarbojas un durvis slēgtas. Uz patvērtnes Mērovica bulvārī uzbūvēts sadales tīkla transformators. Nomas līguma paredz krīzes gadījumā pašvaldību tos var laust un izmantot bunkuru civilajai aizsardzībai. Bet vai tie vairs tam ir piemēroti? Redzot pilsētu bombardēšanu Ukrainā, par Rīgas civilās aizsardzības plānu atbildīgā domas pārstāve Linda Ozola uzdevusi pašvaldības policijai apzināt situāciju ar patvērtnēm. Mēs esam uzdevuši tātad viņus apsakot, ja ir nepieciešams piesaistīt NBS pārstāvus, lai saprastu, nu te ir tīri tās tehniskās prasības, vai viņas ir piemērotas arī cilvēku klātbūtnei, lai tur ilgstošāk varētu atrasties, un kas ir nepieciešams uzlabot, ja gadījumā viņas tam nav piemērotas šobrīd. Gan Rīgas pilsētas, gan Latvijas valsts civilās aizsardzības plānos militāra apdraudējuma gadījumā uzsvars tiek likts uz iedzīvotāju apziņošanu un evakuāciju, nevis patvertnēm. Tātad par vietu, kur droši sagaidīt evakuāciju, katram jāparūpējas pašam. Tādas infrastruktūras oficiālas mums Latvijā šobrīd nav. Tāpat laikā, un tas ir tas, ko mēs redzam, tad, ja mēs skatāmies uz kadriem un fotogrāfijām no Ukrainas, vieta, kur cilvēki patveras no apšaudēm, ir dzīvojamo māju pagrabi. Tādēļ iedzīvotājiem ieteikts pārbaudīt savus pagrabus, vai tie nav aizkrāmēti, aplūduši, vai pārsegumi ir pietiekami izturīgi. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.